tagad lēnu, lēnu garu, kamēr sagatavosimies. Tie, kas skatās atkārtoju, mums ir nepieciešams būtiski 10-15 sekundes pirms sinhronizējas. Ok, tas ir izdarīts. Tātad, čo vēlreiz, Māri? Labdien! Ko mēs teiksim? Nu, mēs jau sarunājam, ka tu teiksi, es tikai paklausīšos. Jā. Bet, jā, nu, teiksim tā, ka mūsu kompānija varētu piedāvāt bezmaksas weblapas izvietošanu visiem latviešiem, kas nodarbojās Lielbritānijā ar labdarību. Jā. Labdarības projektiem, jau kādiem. Aha, jā, tieši tā. Lielākoties ir nepietiekami. Ar to mēs jā varētu nodrošināt mājaslapas izvietošanu, kā arī ne tikai labdarības, bet arī nekomerciālo projektu tu biji ļoti precīzi nodefinējis, kā to karakteru varētu nosaukt. Jā. Jā. Tas ir kas iegūt kaut kādu sabiedrībai labumu. Jā. Jā. Tātad čau visiem labdien vai labrīt atkarībā, kur jūs esat. Reku Karina atrodas vispār pavisam siltās vietās, jau plus 24 viņai. Labrīt. Tad mums bija rīta web panelis un Māris piedāvāja tādu lietu kā bezmaksas hostingu ar ļoti nopietniem ierobežojumiem. Un izdomājam, uztaisīsim atsevišķu īsu laivu, būtiski 5-10 minūtes. Un ja jūs zināt cilvēkus, kuri vada skoliņas, deja kolektīvus, korus un kaut ko tam līdzīgi, kas ir sociāli aktīvas grupas drīzāk, yeah. Ietagojiet viņus šajos video, varbūt, vai padalīties viņiem, vai pastāstiet viņiem, aizsūtiet šo video viņiem, aizsūtiet uz viņiem uz e-pastu, vai kaut kā savādāk. Un tad Māris ir atlanticservers.com vai .co.uk. Viņiem ir savs datu centrs. Es vienmēr baidos pateikt, es īsti nezinu, tas ir Renāra datu centrs vai jūsu abu? Mūsu abu, vairāk viņa. Jā. Bet, jā, kopstīgi ieguldīt. Tātad, kopējs, tātad, iedomājies, latvieši aug pasaulē, uzņēmumi attīstās, un paskaties, latviešiem Redingā ir savs datu centrs. Un jums vēl kaut kur bija datu centrs, jā? Nē, savs ir pagaidām tikai Redingā. Jā. Bet reāli mums, jā, ir izvietot serveri arī citās valsts, citās pilsētās un valsts. Jā. Bet, jā. Jā, paskatos, kas ir datu centrs. Pavisam īsti. Tas ir tāds, tā kā jau bija redzēts jau Guntim, jā, kur ir Fermstrauch. Tā ir jā, super, jā. Liela halle, lielāka vai mazāka, kur izvietojās skapi rindās, kur ir piebāsti pilni ar serveriem. Ar serveriem, jā. Jā. Jā, tas ir, tas tā arī dzīvē arī notiek, jā, ka ir liels kvantums ar... Jā. Reku, Jūlija saka, Māri paņem laivā Renāru. Ja Renārs skatās, varbūt es varu Renāram aizsūtīt droši. Jā. Renārs skatās šo laivu? Jā. Tas ir, es tā domāju, es nezinu, es neredzu, bet gan jau, ka es skatās, tas ir Sharp servers, ko UK. Es paskatīšos, es viņam nosūtīšu ātri saiti, nosūtīju, ja viņš redzēs, ja paspēs pievienoties. Mums šis pasākums ir diezgan spontāns, un Renārs ir redzējis. Renār, ja tu redzi, pievienos lūdzu savu Chrome. Ar Chrome. Viņam telefonā noteikti. Nu, ar telefonu būs
uzēģināsim atsevišķi. Varam atsevišķi obligāti Renārds šeit būs. Tas ir. Es pat nepieļauju pat 1%, ka kādā brīdī viņš nebūs. Man nekas nebūtu noticis nekad. Jā, tas ir jā. Tas ir oficiālais datcentra nosaukums. Ir high debt center Redingā. Un būs noteikti kādreiz datcentra vēl arī kaut kur citās pilsētās. Tātad super, tātad Džekijs strādā, attīstās, ir savi serveri un paskatījās dažas laivas un padomāja, ka nu kāpēc neatbalstīt tos, kuriem vispār nav naudas, vai ne? Kuriem vispār pār... Nu, kas tad ir? Tad padomāsim, ja jums, piemēram, ir deju kolektīvs un ja jūs, piemēram, pa hostingu maksājat tur 10 vai 20 mārciņas mēnesī, piemēram, nu, piemēram, 20 mārciņas, tas būtu 240 mārciņas gadā. Nu, tas viss no jūsu kabats. Tad šajā gadījumā Māris saka, labi, štrunce jums, paņemsim mēs jūsu mājaslapu, apkalpojiet gan paši, apkalpojiet paši, dariet visu. Mēs jums iedosim vietu, serveri mums ir daudz, savējos atbalstīsim. Būtiski tas ir tāds tīri atbalsts. Tur nekas nav, nekādas no hidden fees, nekas tam līdzīgs nav iekšā, vai ne? Ne. Vienīgais varbūt uz mājaslapas uzliesiet kaut kādu banerīti, pasakiet paldies datu centram vai Renāram vai Mārim un ar to pie... Vai uz vienu vai uz otru mūsu pamatlapas, jā. Tas būtu pilnīgi pietiekoši. Liels paldies arī mums, bet jā. To, ko pakalpojam, mēs piedāvājam izvietot tām organizācijām. Jā, tur nav apakšā nekā slēptie maksājumi vai tā ļoti vienkārši, jā. Ja jums ir kaut kā, ja jums ir skoliņa, kāda labdarības organizācija un vai kaut kas tam līdzīgs, ja jums tiešām, ja jūs gribat pavisam samazināt savus izdevumus vai jūs kaut kas sākuši, mājaslapas uzturēšanas vienmēr maksās naudu. Un šajā gadījumā Latviešu organizācijām Lielbritānijā Latviešu datu centrs saka, atbalstīsim jūs kaut tādā veidā savu resursu. Latviešu datu centrs tas tā skaļi teiks. Vai tad nav? Nu, ir latvieši, jā, bet uzņēmumi ir Lielbritānijas un Lielbritānija atrodas tā kā, nu, tas ir Lielbritānijas datu centrs. Atrodas Redingā, jā. Pagaidām tikai tur, jā. Pagaidām, super. Tā. Un vēlreiz, kas tur nebūtu iekļauts iekšā? Uzreiz, lai cilvēki nedomā, ka tur server administrators klāt vai kas? Pašas mājaslapas, viņu to, ko nodrošina izstrādātājs, jā. Koda informācijas maiņa, jums nav iekļauts, tas jā. Tikai fiziski. Izvietojās kaut ko pērķis. Kas pa paneli būs? Kas pa paneli būs? Vai kas tur būs? Apmēram. Atkarībā no lieluma projekta tad ir vai no C-panels, vai direkt admins būs, vai... Nu, ja tas ir lielāks projekts, tad tas ir uz atsevišķu serveru. No, jā. Un būs kāds, nu, visticamāk, bezmaksas panels. Jā. Jā. Ko varam, nu, lai nav cilvēkam tiešām pat licencēm jāmaksā. Ne? Jo atsevišķi privāto C-panel uzliktas ir mēnešu licences maks, jā, un tas jāmaksā mums tālāk ir, jā. Jā, no jā. Bet tik tālu pagaidām mēs neatbalstīsim, bet visu, kas nepietiek. Jā. Jā, ar visām iespējām tas, kas grib no jauna izveidot. Protams, jā, tur varēs divos klišķos uzlikt savu mīļoto WordPressu. Jā. Es domāju, katra organizācija ir savi entuziasti vai kaut kādi pazīstami entuziasti, kas to palīdzēs izdarīt. Vienkārši, nu, jā, labdarības organizācijas, bezpeļņas organizācijas, viņa uzdevums ir ekonomēt un meklēt un iesaistīt sabiedrību savos projektos. Un šis ir viens,
Māri, paldies tev. Super, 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 super. Es pats padošu tālāk ziņu. Ja jūs esat no Peterborough, es zinu, ka Peterborough ir daudz, daudz, daudz dažādas latviešu organizācijas. Padodiet varbūt ziņu. Padodiet varbūt ziņu. Jā, droši. Tas var būt iekļauts hostinga atkarībā no iepriekšējā, nu, šī brīža hostinga pakalpojuma sniedzēja. Jā. Ir... Nu, kas ir parasti vienmēr ir, maks vai bezmaks klientiem ir iekļauts, tas ir pārlikšana. Pārlikšana? Tad to jā. Jūs arī pat izdarīsiet? Jā, jā. Izņēmums, tas neatiecās uz tām lapām, kas ir tur būvēts uz tām platformām. Wix, jā. Līdzī, tam jā. Viņi daudz. Aha. Rekur Andrejs jautā. Čau, Andrej, prieks tevi redzēt. Kā ar latviešiem īrijā? Tāpat? Tāpatās? Atbalstīs arī mūsējās īrijā? Jā, kāpēc? Nu, labi, tad abas salas pie viena. Un tad liels nāks Holanda klāt, tālāk nāks Vācija, Polija, aizies līdz Lietuva, Latvija un beigās. Tā var zieps būt. Labi, aprobežosimies no sākuma ar Lielbritāniju un Īriju, ja? Nu jā, pakāpeniski neesam mēs bezmaksas pakalpojumu sniedzēju pamatā, jā, jā bet jā. Nu, jā. Viss ir atkarīgs no apjoma, cik daudz jā. Skaits, ko mēs varam, jā. Super, jā. Andrija, man liels prieks tevi redzēt. Baigais prieks tevi redzēt, sen neredzēts, jā. Īrija ir, teiksim tā, nu, atdalīsim, lai ir... Nu, Lielbritānija no Īrijas, tas pats vien sala vien ir, bet jā. Nu, jā, ja linku ieliks, mums jau bez problēmām. Ieliksiet linku atpakaļ, jā, pasakiet paldies. Un... Jā, lai sazinās, lieto, jā. Jā, sazinās jā. Vai nu Facebook ar mani, vai nu uzrakstavu sales at atlantikservice.com. Jā, var vienkārši Facebookā Māri Mudrim uzrakstiet. Jā, var, jā, Facebookā vai arī tur rakstīt, tur arī var latviski rakstīt, jā. Jā, var latviski, šobam. Droši rakstiet latviski, varat garumzīmi vietā rakstīt divus A, pieminam, vai divus I, kā vēlaties. Pat arī, jā, vienā. Visu sapratīsim, visu savējie. Tā kā droši... Vērtākais noteikti būs veids Facebookā uzrakstīt. Jā. Pakāpjums, ka Super. Tad, ja tu esi mājaslapa izstrādātājs, piemēram, kā Andrejs izstrādā mājaslapas morningwish.ie, starp citu, ja esat īrijā, morningwish.ie, tad ir izpagrinājums. Vai, ja jūs Lielbritānija izstrādāt mājaslapus un jūs pazīstat, vai arī varbūt vienkārši kaut kur darbojieties un pazīstiet latviešus, kuri dejo, dzied, skoliņus, ir sevišķi ar skoliņām. Visiem nepieciešams ir mājaslapas un kaut kur viņus jāuztur un naudas resursi ir ierobežoti, spēcīgi ierobežoti. Sazinieties ar Māri un izmantojiet šo mirku, kamēr šāds piedāvājums ir. Paldies tev, Māri! Paldies. Tāds mums īsti paziņojums, vai ne? Ja, uztaisījām īsu video, lai būtu viegli, lai būtu no sākuma līdz beigām varētu visam iziet sauri. Varbūt telefona numurs kāds tev ir? Es man galvās, man nepiešu, man jānolās. Nepateiksi, ja? Nu, nē, es pateikšu, no galvus neatceros. Jā, ok. Atceries savu, ja? Es jā, es zinu. 0777-351-75-777. Tik tev labi, nē, es no galvus nezinu. Jā, kāds tev ir? 0739-799-4901. Ok, tā tu liec, es viņu parādīšu uz ekrānā. Tātad tas būs Māra numurs. Māri, pārbaud lūdzu. Pareizi viņš parādās uz ekrāna. Jā, it kā ir. Tā tūlītās sekundītī. Paskatīsimies Māris un numurs ir šāds te. Jā.
un es uzliku arī komentārā, jo ja komentārā ja gadījumā vieglāk pazvanīt. Jā. Šāds te. Paņemt un sazvanīt, Māri. Super! Eku, Andris saka, nu ko es varu pateikt? Vienkārši brīnišķīgi un forši. Super! Ies paldies, Māri! Paldies! Cep par nost! Ok, jauka tev dienu! Jauka tev dienu! Jā! Ok, čau, čau visiem! Padodiet šo ziņu tālāk! Padodiet tālāk!